Šajā vakarā mēs ieklausīsimies dažos fragmentos no pirmās Mozes grāmatas, pirmās nodaļas no radīšanas stāsta. Sākumā Dievs radīja debesis un zemi. Un zeme bija tukšum tukša, un tumsa bija pār dzīvēm, un Dieva gars vidinājās pār ūdeņiem. Un Dievs teica, vai top gaisma, un tapa gaisma. Un Dievs redzēja gaismu, ka tā laba, un viņš nošķīra gaismu no tumsas. Un Dievs nosauca gaismu par dienu, un tumsu viņš nosauca par nakti, un bija vakars, un bija rīts, viena diena. Un Dievs teica, vai top debesjums starp ūdeņiem, un tas vai nošķir ūdeņus no ūdeņiem. Un Dievs taisīja debesjumu, un šķīra ūdeņus, kas bija zem debesjuma, no ūdeņiem, kas bija virs debesjuma. Un tā ir. Un Dievs nosauca debesjumu par debesīm, un bija vakars un bija rīts, otrā diena. Un Dievs teica, vai visi ūdeņi zem debesīm saplūst vienu vietu, ka to redzam savu zeme, un tā ir. Un Dievs nosauca savu zemi par zemi, bet ūdeņu saplūdumu viņš nosauca par jūrām, un Dievs redzēja, ka tā labi. Un Dievs teica, vai uz zemes sazaļo augi, stādi, kas brīdina sēklu, un augļu koki, kas nes augļus, kam ir sēkla, katrs pēc sava veida, vai ir uz zemes. Un tā ir. Un zeme deva augus, stādus, kas brīdina sēklu, katru pēc sava veida, un kokus, kas nes augļus, kuros ir sēkla, katru pēc sava veida. Un Dievs redzēja, ka tā labi. Un bija vakars un bija rīts, trešā diena. Un Dievs teica, vai debesjumā top gaismekļi, vai tie nošķir dienu no nakts, vai tie ir zīmes, kas rāda laiku, mijas, dienas un gadus, un vai gaismekļi debesjumā dod zemē gaismu, un tā ir. Un Dievs taisīja divus lielus gaismekļus, lielāko gaismekli, lai valda pār dienu, un mazāko gaismekli, lai valda pār nakti, un zvaigznes. Un Dievs ielika tos debesjumā, lai dod zemē gaismu, lai valda pār dienu un pār nakti, un lai nošķir gaismu no tumsas. Un Dievs redzēja, ka tā labi. Un bija vakars un bija rīts, ceturtā diena. Tie ir svēto rakstu vārdi. Stāsts par pasaules radīšanu nav stāsts par pasaules radīšanu. Tā nav reportāža par to, kā viss no sākuma notika. Piemēram, kāds teologs šo stāstu sauc par dzeju un slavas dziesmu. Pretnostatīt šo dzeju visuma un zemes izcelsmes zinātniskajiem skaidrojumiem un izpētītiem faktiem būt vienkārši muļķīgi. Tie, kas tā dara, gan kristieši, gan citi, ir riktīgi kaut ko sajaukuši. Viņi domā, ka Bībeles sākums piedāvā tādu kā sava veida zinātnisku aprakstu par zemes izcelsmi. Taču tiek aizmirst, ka tad, kad Bībele tika rakstīta, zinātne mūsdienu izpratnē vēl nemaz nepastāvēja. Un šī raksta rakstīšanai, stāsta rakstīšanai bija pavisam citi nolūki nekā fizikas vai bioloģijas mācību grāmatai. Jo šis stāsts ir nevis zinātnisks apraksts, bet gan reliģisks un politisks apliecinājums, kredo, manifests. Ja mēs to nezinām, tad jau pirmās Bībeles lapus mūs ievada pasaku valstībā. Šis teksts ir radies laikā, kad Izraēla tauta atradās dziļā eksistenciālā krīzē, kad nebija skaidrs, vai šī nācija izdzīvos, pastāvēs vai arī bojā. Babilonijas ķēniņš Nebukadnecars bija ieņēmis Jeruzalemi, to iznīcinājis tā, ka sagrāvis pat tās mūrus. Un visi cilvēks, kuriem bija kāda vērtība, kurus varētu kaut kam izmantot visus amatniekus, lasīt un rakstīt pratējus, saņēmis par saviem gūstekņiem par vergiem. Viņiem bija jāstrādā piespied darbs un jākalpo ienīstajiem iebrucējiem. Senie cilvēki vēl nebija spējīgi savas
ambīcijas, savas vēlmes, savas nodomas, savas tieksmes apzināties kā savējās. Viņu uztvere bija citādāk kā mūsējā ar to, ka mēs apzināmies, ka avots mūsu vēlmēm, nodomiem, ambīcijām, tieksmēm esam mēs paši. Tas viss nāk no mūsu iekšienes, no dvēseles, no psihas. Senais cilvēks vēl nespēja šādi sev apzināties, tāpēc domāja, ka tas viss nāk no augšienes. Citiem vārdiem – no dieviem. Dievi iedvež tiem rīkoties tā vai citādi. Arī katrai tautai ir šāds dievs, kas tev liek darīt vienu vai citu. Tāpēc seno cilvēku izpratnē karš starp tautām bija karš starp viņu dieviem. Ja kāda tauta tika uzvarēta, tad uzvarēts bija arī tās dievs. Patiesībā galvenie visā tajā bija netik daudz cilvēku, ka viņu dievi. Tie tur cīnījās, tie tur viens otru uzvarēja. No vienas puses tāds dīvains ieskats, bet no citas nemaz tik sveši jau tas nav arī mums. Jo arī šodien, kad zinām, ka mūsu motivācijas un nodomi pārliecības un ambīcijas, vēlmes un tieksmes nāk nevis no debesu dieviem, bet gan no mūsu personības struktūrām, no mūsu rakstura, no mūsu apziņas vai bezapziņas. Mēs neredz sakam taču, viņš to darīja tāpēc, ka viņam bija traumatiska bērnība. Vai viņš darīja to un to, tāpēc, ka viņam bija despotiski vecāki vai vēl kaut kas. Cilvēks atrod savas pagātnes, savu traumu, savu atkarību varā, un tās groza viņa prātu un sirdi. Taču šie dievi ir nevis kaut kur augšā, bet mūsos pašos. Bet tātad no seno cilvēku perspektīvas Babilonijas dievs bija sagrāvis Izraēla dievu, Abrahāma, Izāka un Jēkaba dievu. Par to nevarēja būt nekāda šauba, jo Izraēla tauta bija uzvarēta, aizdzīta verdzībā. Ja viņu dievs nebūtu sakauts, viņš taču to nepieļautu. Senajiem cilvēkiem tas bija skaidrs kā diena. Babilonijas dieva, šī uzvarētāja dieva vārds, bija Marduks. Un par viņu stāstīja daudz dievbijīgi stāsti. Viņam arī bija stāsts par radīšanu. Un viņa stāsts par radīšanu bija apmēram tāds, ka no sākuma, kad vēl nebija neviena cilvēka, kad vēl nebija debesis un zeme, bet tikai dievi, šiem dieviem uzbruka briesmīgs monstrs vārdā Tiamats. Tas bija haosa pirmspēks, kas izvērda nāvi un iznīcību. Toreiz Marduks vēl bija tāds jauns dievs, un viņš stājās tam monstram pretī, un divkaujā to uzvarēja, un saplējis to gabalos. Nu vienkārši supermens. Un no viena monstra gabava viņš izveidoja zemi, no otra gabava debesu jumu, bet no nogalinātā briesmoņa asinīm cilvēku, kura uzdevums bija kalpot savam radītājam, savam dievam Martukam. Nu lūk, kā notiek pasaulē. Lūk, kāds radīšanas stāsts. Babilonijas oficiālais manifests. Hollywoodas cienīgs sižets. Un šis stāsts, šī pārliecība, šī ticība, šī ideoloģija, bija tad bez ierunām visiem babiloniešiem jāpieņem, jo reliģija, politika, valsts toreiz bija kā tāds viens liels veselums, neatdalīts viens no otra, un, protams, šis manifests bija jāpieņem arī visām iekarotajām zemēm, visiem vergiem, šis stāsts par supermenu Marduku. Taču ar iekarotajiem ebrejiem notika kaut kas pavisam negaidīts. Tā vietā, lai viņi paklausīgi pieņemt okupantu priekšā liktās supermenu vadlīnijas, viņi izveidoja savu stāstu, savu alternatīvu. Tā vietā, lai kobalsī ar visiem dziedātu okupantu himnu, viņi izveidoja savējo. Viņi atteicās pieņemt iekarotāju stāstu. Viņi palika pie savējā, radīja jaunu, jo viņiem bija tā sajūta, kā ar to, kas viņiem ir, ar to stāstu par Ādamu un Ievu, ir tā kā nepietiekam, lai izteikt savu pārliecību un nostāju, bet pār visam savu ticību. Un šis jaunais stāsts vēstīja, ka nevis kaut kāds Marduks no uzvarētā monstra ķermeņa radījis debesu un zemi, bet tās ir radījis Izraēla dievs. Un nevis no kādam briesmonim izrauta gabala,
bet visu, kas ir, Dievs ir radījis no sevis, ar savu vārdu. Tā ir noticis un ne savādāk. Okupantu stāsts nav paties. Vai arī mēs esam uzvarēti, vai arī esam apspiesti un nezinām, vai mūsu tauta izdzīvos, vai mēs atgriezīsimies mājās, vai atjaunos Jeruzālēmi, vai kā būtu, paties ir mūsu stāsts. Un pie tā, pie mūsu manifesta, mēs paliekam, lai ko teikt pārējie. Nevis Marduks ir debesu un zemes kungs, nevis Nebukadnecars ir galvenais noteicējs pasaulē, bet gan Izraēla Dievs, vienas mazas, uzvarētas, paverdzinātas tautas Dievs. Bībelē izlasāmais radīšanas stāsts, tāpēc vispirms vēstīja par fenomenālu tautas pašapziņu, ko nespēja uzvarēt nec militārs pārspēks, nec viņu nacionālā katastrofa. Šis nav stāsts par to, kā radusies pasaule. Tas ir stāsts par to, ka mūsu pasaule nav radusies no kara un kāda nosvaktēta monstra, bet gan no mīlestības un mīlestības pilniem vārdiem. Un cilvēka dzīves jēga nav kalpot dieviem un viņu pārstāvjiem uz zemes, jo cilvēks pats ir radīts pēc dieva tēva un līdzības, gan vīrietis, gan arī cits starpā sieviete, kas toreiz nebija, varbūt nekas tāds ierasts. Un šāds cilvēks ir spējīgs mīlēt un radīt, kā Dievs, kurš viņu pats ir radījis. Kas ir pasaule, kas ir cilvēks, kas atrodas visa pamatā un kas ir visa jēga, par to vēstīja šis stāsts. Un arī par pašapziņu, drosmi un ticību. Skaidrs, ka laikā, kad cilvēks zem iztēlojās kā šķība, par kuru pārstieps debes jums kā tāds siera trauku vāks. Viņi tāpat iztēlojās, ka Dievs ir kā tāds kosmisks podnieks, kurš veido debesis un zemi un augus un dzīvniekus un beigās arī cilvēku. Šis priekšstats labi iederējās kopīgajā ainavā, jo cilvēks jau var iztēloties tikai to, ko pazīst, tikai to, ko zina, kā gan citādi tas varētu būt. Šodienas izpratne ir citādāka. Mēs izējam no tā, ka visums ir neaptveram liels. Wikipēdija vēstīja, ka tā diametrs ir 78 miljārdu gaismas gadu un vecums 13,8 miljārdu gadu. Šo mērogu priekšā kosmiskā pūdnieka tēls izskatās visai naivs. Un mums jau arī nav jātic šādam kosmiskam pūdniekam, kad ticam, ka pasauli ir radījis Dievs. Jo ko tad tas nozīmē? Ko tad mēs domājam ar to, ka pasauli ir radījis Dievs? Viens, ko varam ar to domāt, ir, ka pasauli un arī mana dzīve un visas mūsu dzīves ir radušās nevis nejauši, bet mīlestības nodomā. Mēs ticam tam pašam, kam senie izraelieši, taču tikai citiem vārdiem un tēliem. Mēs ticam, ka esam nevis kāda augsta, bezpersoniska kosmosa radīti, bet gan esam bezgalīgas mīlestības bērni. Šai mīlestībai mēs dodam vārdu Dievs. Realitāte vārdā Dievs nav kaut kur citur. Tā ir realitāte, kurā mēs dzīvojam, kura mūs ir veidojusi. Tā nav realitāte, kurai mums būtu jākalpo un jāizlūdzās kāda apžēlošanās, bet šī realitāte kalpo mums un viņa lūdzās mums, vai mēs būtu tie, kas mēs esam, un vai mēs darītu to, kas ir cilvēka aicinājums un uzdevums – mīlēt un radīt, nevis ienīst un sagraut. Dievs nav kāds jēdziens no viņa pasaules. Ar vārdu Dievs mēs nevaram izskaidrot un paskaidrot un attaisnot nec to, ko daram mēs, nec to, kas tik viss nenotiek pasaulē. Dievs ir visas esības dziļums un avots, visas būtības pamats, un viņš ir nevis kaut kur, bet viņš atklājas un parādās tur, kur cilvēki viens otru mīl, piedod, sadzird, jūt citam līdz, kur veidojas kopība, kurai drīkst piederēt katrs. Bezgalīgi mīlošs un bezgalīgi radošs spēks, enerģija, gars, kas visu dara jaunu un dzīvu manī un tevī un katrā dzīvajā būtnē,
mīlestība, no kuras mēs esam radušies, kura mūs nes, un kurā mēs atkal ieiesim, kad mūsu dzīves laiks būs beidzies. Arī pasaule, zeme, viss dzīvais un nedzīvais, ir kosmiskas mīlestības bērns. Šo kosmisko mīlestību mēs saucam vārdā Dievs. Tāpēc ticība, ka pasauli radījis Dievs, ir nevis ticība, ka ir noticis tā un tā, bet gan attieksme pret visu, kas ir. Attieksme pret visu, kas ir, tāda pat attieksme, kāda ir Dievam. Tā nav ticība kādam faktam, bet attieksme pret faktu vārdā pasauli. Tā nav ticība kādai dogmai vai ticības gabavam, bet iesaistīšanās noteiktā dzīves veidā, noteiktā attieksmē pret pasauli, noteiktā attieksmē pret realitāti, patiesībā tā ir dzīves pieeja. Starp citu, kāds teologs, katoļu teologs Hubertus Haupfass, vienā savā grāmatā raksta, ka vārdi, teikumi, formulējumi, ticības mācības gabali šķiet ir izsmēluši savu derīgumu termiņu kā vienīgie instrumenti, ar kuriem ticība var nodot citiem cilvēkiem, to izplatīt un to sludināt. Jo vairs nav runa par to, kurām no ticības doktrīnām cilvēki tic un vai viņi tām tic, un vārdu ticība vietā mums varbūt būtu jāsaka piedalīšanās vai iesaistīšanās, jo runa nav par priekšstatiem, kuru es pārņemu, bet par vērtībām, kuras es izdzīvoju. Tātad ticība, ka pasauli radīs Dievs. Šī ticība, ko pauž Bībeles pirmās lapus, ir attieksme un vērtība, kuru es izdzīvoju. Tā ir noteikti veida attieksme pret sevi, pret dabu, pret citiem cilvēkiem, pret viņu dzīvēm, pret pasauli. Un šī attieksme atrodas pašā Bībeles sākumā. Ar to viss sākas. Un šī attieksme visspilgtākajā redzama šīs ticības visaugstākajā, visspilgtākajā piemērā Jēzū no Nācaretes. Viņš ir šīs ticības mērauku, šīs ticības redzamība, šīs ticības orientieris. Diemžēl ir jāatzīst, ka līdzīgi kā ķēniņi Nebukadnecara laikā, arī mūsdienās daudziem cilvēkiem tas, kas saistās ar vārdiem Dievs un Kristus, ir diezgan tālu no tā, ko patiesībā tie nozīmē. Mēs zinām, ka uz šiem vārdiem atsaucoties cilvēku un baznīca ir nesusi pasaulē ne tikai labo, bet arī daudz ļauna. Piemēram, krusta kari vai kristīgais antijudaisms vai citā domājošo un ticošo vajāšanas vai līdzdalība citu tautu kolonizācijā, tas viss ir gājis roku rokā ar kristīgās ticības izplatīšanu un ir diezgan klajā pretrunā. Ar to visu, ko mēs atrodam Jēzus mācībā un dzīvē. Jāsaka, ka viņa sludinātās cilvēku savstarpējās attiecības un attiecību kultūru un kopību, kuru Jēzus sauca par Dieva valstību, tā nevienmēr, maigi sakot, izvirzījās arī teoloģijas un baznīcas mācības priekšplānā. Jo Jēzus sludinātā labā vēsts, evaņģēlijs, ir patiesībā nevis kāda mācība, bet gan dzīves veids, dzīves musturs. Un dzīves veids ir jāizdzīvo. Tikai tā to var apliecināt. Jo varbūt mēs paši no savas dzīves zinām, ka ar vārdiem, ar teikumiem ir nepietiekami, lai mīlestību apliecinātu. Tā vienkārši ir jādod, un to ir jāmācās saņemt. Un ja mīlestība paliek tikai vārdos, tad nav grūti pat mīlestības vēsti pārvērst par instrumentiem, ar kuriem apkarot citus. Ja mūsu Dievs nav kā supermens Marduks, tad arī Jēzus nav. Un varbūt nav slikti, ka mums par viņu ir ne tikai vārds Jēzus, bet arī vārds Kristus. Jo Kristus, ebrejiski Mesija, šis vārds vēstī, ka Dieva klātbūtne, Dieva valstība nav ierobežojama tikai Jēzū. Tā nav uz visiem laikiem reizi par visām reizēm iekapsulēta šajā vienā cilvēkā.
Jēzus nav pārcilvēks, kuru mums kā supermens Marduks būtu jāpielūdz, bet gan viņš ir mūsu brālis, kam sekot, un kurš mums ir rādījis, ka mēs visi esam Dieva meitas un dēli, un ka Dieva spēks un gars arī mūsos visos darbojās un ir klātesošs, ja vien tam atveramies. Pestīšana nāk ne tikai no Jēzus krusta, bet no visas viņa dzīves, no tās staro Dieva valstību, un būt pestītiem nozīmē apzināt šo Dieva valstības vēsti, mēģināt īstenot savā dzīvē. Un es pateikšu vēl ko. Kristīgās ticības centrā, tāpēc varbūt nav tik daudz ticība Jēzuma, bet gan ticība, kas nāk no Jēzus. Ticība, kas nāk no Jēzus. Ticība, ko mēs līdzdalām ar Jēzu. Ticība Dieva valstībai. Ticība, ka Dieva valstība šī miera un taisnīguma, mīlestības un savstarpējās atzīšanas un pieņemšanas dzīves veids vai kultūra, tā rada dzīves pilnības iespējas visiem cilvēkiem uz zemes. Ar ticību, ka pestīšana nāk no Jēzus dzīves, ar to nav viegli. Tā nav tāda vienkārši sagarmojama ticība. Daudzi kristieši gadsimtiem ilgi ir domājuši, ka Jēzus pirms 2000 gadiem ir visu un visus galīgi un pilnīgi atpestījis. Taču rūpīgi ieskatoties šāds ieskats nevienmēr saskana realitāti, jo šī pasaule nu dien neizskatās pēc tādas, kurā dzīvot atpestīt cilvēki. Pie tam mēs zinām, ka Jēzus sudinātā un uzstājīgi un bez kādas baidīšanās īstenotā, piemēram, galda kopības prakse bija tāda, ka viņš bija kopā ar visiem sava laika cilvēkiem, it īpaši ar tiem, kas piederēja zemākajiem slāņiem, un tas bija kaut kas ļoti izaicinošs, tas bija milzīgs izaicinājums visiem, kas to redzēja, visiem, kas to piedzīvoja. Jēzus dzīvi apliecināja, ka iespējams ir tāda dzīve, iespējams ir tāds mīlests, kurā būtu pilnīga līdzvērtība visu cilvēku starpā. Un tas toreiz bija kaut kas ļoti neparasts, ka ir iespējama tāda kopība. Tāda kopība, kurā cilvēki piedzīvo pestīšanu, kurā cilvēki piedzīvo kaut ko mūžīgu, kur viņi piedzīvo tādas attiecības, ko varēja piedzīvot tikai sakojot Jēzumu. Mēs redzam, ka Jēzus dzīve varbūt visvairāk bija šāds mīlests. Pie šāda mīlesta pierast, ar šo mīlestu kaut ko iesākt savā dzīvē, tas nav vienkārši. Šāds mīlests pats no sevis nerodas. Tas rodas tikai tad, kad mēs šo manifestu, šo kredo, šo ticības apliecību, šo Jēzu redzamo dzīvi ielaižam sevī. Ļaujam tai sākt mūsos skanēt, ļaujam tai sākt mūsos elpot. Vecā derība sākās ar manifestu, kad Dievs redz šo pasauli no savas mīlestības un ka katrs cilvēks ir vērtība. Vecā derība sākās ar manifestu, ka mūsu pamatā un sākumā ir nevis kaut kas atbaidošs un briesmīgs, bet Dieva gars, Dieva dvaša, pati gaisma, mīlestība un svētība. Taču šis manifests nepalika tikai manifests. Jēzu viņa dzīvē mēs redzam, kā tas iegūst reāli saprises, kā tas sāk parādīties kā dzīves mūsu vidū. Un tieši tāpēc Jēzus dzīve ir visu cilvēku pestīšanas savots. Ja mēs paliekam šajā ticībā, kas ir jau pašā Bībeles sākumā, ticībā Dieva valstībai, ticībā, kas nāk no Jēzus, tad mēs esam nostājušies uz ceļa, kas ir glābšana pilnīgi visiem cilvēkiem. Tad mēs esam nostājušies uz augšām celšanās ceļa visai pasaulē.
ja atveramies šai ticībai, kas nāk no Jēzus, un viņa turpina nākt, un viņa turpinās nākt, jo tā ir tā pati elpa, ar kuru šī pasaule ir radīta. Āmen.